sadarbībā ar 11LV par atbildīgu spēli. Sāc sveicināt, dārgie skatītāji un klausītāji. Šis ir podcasts Izrāviens, un ar jums kā vienmēr kopā Rihards Mednis un Gustavs Melenbergs. Esat sveicināti lielākajā basketbola podcastā Latvijā. Šis bija tas intro, ko es teicu iepriekš. Oh. Tā kā, ja kādam ir jautājumi, jūs varat uzdot, ja Gustavam ir jautājumi. Oh. Mēs guns blazing, shots fired uzreiz. Vispār ir, bez komplekta. Tā ir statistika. Bez komplekta. Jā, jā, tā ir savsā statistika. Bet pašā iesākumā, protams, cilvēki ir noilgojušies pēc kraukļu apdeitiem. Jā. Kraukļiem pirmās zaudējums pirms jaunā gada, diemžēl. Jā, nu, sarūktinoši, protams, bet jūs mīļa ceturtie laukumi, ko? Ceturtie numuri laukumā, pirmie numuri jūs sirdīs nespēlē šajā spēlē, līdz ar to. Nu, tas tāds puszaudējums, zaudējuma kolonnā, tā kā centīsimies ar atriebību atgriezties pēc jaunā gada. Jā, vai mēs skaitam? Nē, bet vai tas ir parādās statistika? Jā, nu, jā, ir 5-1 nekas. Nu. Kā tu sāki, tad nu, statistika runā pat par sevim. Mēs esam numur viens podcasts, basketbola un kraukļiem pirmais zaudējums, bet nu, jāzaudē. Lai uzvarētu tos tituls, sezonas beigās ir kaut kas pa vidam ar... Kaut kāds, tieši tā, es neesmu redzējis NBA komandu, kas nav zaudējusi, nu tā kā sezonas. Nu, tieši tā, tieši tā. Tieši tā. Šajā epizodē mēs pieskarsimies nedaudz, kas, protams, notiek līgā vienmēr, notiek visādas interesantas lietas, covidnieks un pārējās štēles. Mēs uzspēlēsim NBA TV kopā ar jums, tie, kas skatās šo... Tiem būs interesantāk, jo viņi redzēs attiecīgās lietas, kas tur ir jārādz. Viņš tāds arī nedaudz vizuāls tas trivī. Un tiem, kas klausās, tiem varbūt var noklausīties, bet pārslēdzoties, tad, ja jūs gribat uz tās trivī daļas uz video versiju. Jā, un mazais sazaistības stūrīts. Ilgi gaidītais. Jā, ilgi gaidītais. Nu, jā. Jā. Tev ir kaut kāds tīzers sazaistības stūrītim? Ziemassvētki. Ui. Labi, ok. Interesantākais, ka šito klausītos, varbūt arī liela daļa arī klausītos pēc Ziemassvētkiem, tā kā, nu, būs interesanti. Nu, tad sākam, nu, līgā plosās covidnieks. Jā, uzreiz ar pozitīvajām ziņām mācam. Bet uzreiz, ko izziņoja līga, ka spēlētāji, kuri ir nokļuvuši protokolā, tātad tur gan traktāts ir interesanti un visādos rakstos rakstīja citādāk, bet spēlētājs varēs aizstāt beidzot. Un pat būs jāaizstāja. Tātad pēc manas saprašanas, ja spēlētāji, ja komandā ir viens pozitīvs Covid gadījums, vai spēlētājs, kuram ir pozitīvs Covidnieks, tad viņi var aizstāt ar 10 dienu kontraktu, kas teorētiski 30 dienu kontrakts šajā brīdī, jo viņi vienkārši kas pagarina. Tas hardship exception saucās? Es nezinu, precīzi nepateikšu. No, aizēja Tomas Jā, viņam tas, tieši tā. Bet, ja nonāk no komandas divi spēlētāji, tad viņiem obligāti ir jāņem kāds. Nē. Un tas attiecīgi tur tālāk. Ja tālāk iet, tad tālāk arī var vairāk ņemt viņus. Tu gribi teikt, ka man ir iespēja? Pat Jānim Timam ir iespēja. Starp cīt. Jums ir vienādas iespējas. Viens nav spēlējis nopietnu basketbolu jau tur gadus četrus jau. Otrs tikko bijis Summer League, bet mēs esam vienā laivā, principā. Bet tu esi vairāk nekā Jānis Tīma aizdīs spēles šozonu. Jā, starp cīt. Jā, tā kā, nu, jā. Jūs zinat mūsu mīlestību pret Jāņu Tīmu kā basketbolistu. Viņš tā noheitoja Instagramā visus Latvijas mēdījus. Ja? Ko, jā, viņš ielika un izdzēs, laikam, Saunas WhatsApp čatā bija iemests, kur viņš tur, nu, protams, krieviski, jo viņam lielāka auditorija no turienes nāk, bet nu, to, ka viņš Latvijas mēdījiem vairāk neuzticās, tur visiem Delfiem, izņemot Jurisonam. Nezinu, kas tur ir. Es nezinu, varbūt viņš kaut ko ir, es nezinu, sabās batons auzīs vai ko. Kurā ziņā vienmēr kādam ir mīļākie mēdījums, nu, nemīļākie mēdījumi. Kas tad, kurš tad sporta mēdījis kaut ko sliktu, pa viņu saka, nu tā, nu sliktu. Nu, es nezinu. Mēs bišķiņ, ziņā, paķiķinām par šo un to tīru basketbola kontekstā, bet tas nav nekad nekāda personīga uzbrukuma. Viņam varbūt tie dzeltenie nepatīk visu laiku. Ķidā un tas jebkuram, Protams, ka dzeltenie nepatīk. Nu, varbūt, zinkā, nu jā, bet tas tika, viņš mazāk, varētu mazāk uztraukties par to un vienkārši atrast komandu un spēcīgi pabeigt sezonu, lai nav tā, ka jākāp karjeras kāpnēm lejā. Bet par covidnieku runājot, man liekas, ka tomēr, nu,
man kā NBA nerealizētā sapņā sapņotājiem patīkam dzirdēt, kad ir iespēja Džekiem tikt līgā, kas varbūt nekad to nebūtu varējuši izdarīt. Viennozīmīgi. Jā. Tu uzvārdi, kas tur parādās, ir tur tāds vārds. Tur jau laikariem pēdējā spēlē skatījos, kas pa Džeku tur skrien, kaut kāds Šondijs Browns. Vai... ir interesanti čalīši. G-League All-Star tagad tiks pie iespēja. Bet tā ir tā iespēja. Nu, reāla iespēja. Es, nu, tur galīgā jau arī tur ir, tur, man liekas, višķi mazāks tas tur vakcinēto, bet tev, piemēram, lai tu tiktu, cik es sapratu, jābūt vakcinētam. Oh, wow, tur nemaz, okay. Jā, šito, bet tas ir, šitas ir Twitter knowledge, kas, tā kā, ja kāds var pārbaudīt to, ko es saku. Bet man liekas, tur jābūt vakcinētam, lai tiktu uz līga augšām. Tas ir forši, nevis tāpēc, ka nu, man kaut kā tas ir tūs sirdī, bet tāpēc, ka mēs varēsim interesants kaut kādas netipiskas storylines dzirdēt. Man atmiņā nāk Sandiara Gaines, kurš tas bija 7. 8. Gads Utah Jazz, kad Džeku vienā, viņš bezmazēja tur nospēlēja G League, nu D League spēle to laiku, un vakarā viņam izsauc uz Utah Jazz un viņš game winner ielika. Atceries, vēl Lakeriem bija tas Ingrams, tas, kas bija vecākais, tas Ingrams, tas arī tur bija tāds storyline uztaisīja, viņš skolotājs bija, vai ne, kaut kā? Jā, tur tas bija tik ilgi spēlēja G League un viņam iedeva iespēju, un viņš patiesībā nebija slikts spēlētājs, protams, kā profesionāls spēlētājs. 3-5 vai 3-5, nu, ja no G League tādā vecumā paņem, protams, nav ilglaicīgi, bet nu tāpat, nu. Un viņš bija fanu mīlulis tajā sezonā, tā kā... tā kā gaidām kaut kāds interesants stāsts, interesanti man starp citu šajā sakarā, jā, varbūt, kad Jānis Tīma, viņš tur jau uzskata, ka Orlando Magic ir viņa komanda, tas pats LiAngelo Balls. Vai ne? Labi, viņi tur marinē uz beņķi pat G līgā, bet vai, teiksim, viņam kaut kāda iespēja parādās šogad jau. Interesanti būs redzēt. Ja domājies pagājuši Charlotte, ja nemaldos, ir to ir viņiem jau arī tur plosās, man liekas. Viņiem ir nereāli traki, bet es to ir pastīšos, kāpēc tā rāda. Tā, Ziemassvēku spēles skaidrs tas, ka 25. vai ne ir? Tās ir Ziemassvēku, vai ne? Man likās, ka Charlotte spēle Ziemassvēku bija, bet nav. Jā. Ja domājies Ziemassvēku spēle paņemt LiAngelo. Jā. Nu, LiAngelo ir viens tas pats Kairijs Irvings. Jā, nu, tas ir trakt. Tā kā oficiāli paziņo, ka tu spēlēsi un tu nonāc Covid protokolos. Jā, bet tu varbūt, tu zini specifiski, ko nozīmē nonāk Covid protokolos. Tu esi bijis, tas nenozīmē, ka tu saslim ar Covid, tas nozīmē, ka tu biji saskarsmē ar kādu, kurš saslim ar Covid. Jā, tu vari būt kontaktpersona, tur ir gan vajadzīgi, jā, kontaktpersona. Ja tu esi kontaktpersona, tad tur ir entais skaits negatīvo testu jāiziet, lai tev laist atpakaļ pie spēlēšanas. Tas LeBron variants bija. Tāpat kā arī anglis, tas ir inconclusive tests, kad ir testi, piemēram, kad ir pozitīvs tests un nākamais negatīvs, vai arī negatīvs tests tur un nākamais pozitīvs, kad viņi tie rādītāji atšķirās, un attiecīgi tajā arī, nu, spēlētāji, nu, tajā brīdī viņi nonāk Covid protokolā, jo viņš, nu, tā kā nav fināla, nu, nezinu. Mm. Bet vai viņam ir, vai likās tik paradoksāli, nu, Jackson, cik man mums zināms, laikam jau nav vēl vakcinēts, un tad tas viss... Tā visa ažiotāža par to, kāpēc viņam nedēļu spēlēt, bija tāpēc, ka viņš negrib vakcinēties. Man liekas, nevis basketbola iemesla dēļ vai kaut kāda personīga iemesla dēļ. Viņš bija par izvēli par to, ka nebūtu obligāti jādara un tā. Un tagad, kad līgā plosās tas Covid, tad viņi nevajag arī nāca spēlēt. Nu, man liekas kaut kā, nu, par ko tad jūs šeit stāvat, ieturat savu nu, jā, jo nostāvi? Viņiem netiem tā, ka izmainītās tur viņiem bija... Nu, kā viņi aizliedz, un tad aizliedz viņam spēlēt. Jā, vienkārši principi tūtējums. Pēc, jo teorētiski šoreiz no sezonas sākuma jau spēlēt izbraukums spēlēs. Jā, un tad viņam atcēla, tā kā viņam nebija spēlētāji. Jā. Bet es skatījos, kā viņam saucās. Brooklyn's Nets YouTube kanālā viņiem ir tā kā aizkulisis. Tur ir rītīgi interesanti, viņiem trīs epizodes pagaidām iznākušas. Tur viena ir pa Patty Mills, protams. To nu, Hardhat, tu esi arī. Jā, Hardhats. Nu, smagā darba darītāji. Jā, smagā darba darītāji. Un tur interesanti redzēt to pašu Blake Griffin. Tur tāds labs insights. Tur gan, protams, ir tā, nu, tur viss ir uz pozitīviem
pozitīvām sajūtām vispārējo, bet... Tas bija tik dīvains video. Viņam, es saprotu, ka tā bija draudzina vai sieva viņam blakus tajā video. Nu, jūs 99% droši vien nav redzējuši to video, bet es vienkārši likās, ka pat cik tu viņu pieminēji, tad tas video bija kaut kā nelīdz galam izdomāts. Pērīja milzi interviju tur, un viņa draudzina šitā 4 minūtes blakus viņam krāta galvu. Jā, viņai pat vārdi. Kopā tajā intervijā. Tur kaut kas nebija labi no producentiem katrā ziņā. Interesanti. Es arī tieši to iedomājos, viņa vienkārši sēdēja uz tā beņķīšu. Jā, tas bet es zinu, ko pamanīju, kā oficiālais sneakerhead podcasts arī mēs esam. Tik. Patīs Mils viens no ratiem, kurš ir Under Armour sponsorētajiem atlētiem. Jā. Viņš viss Under Armour, un tas pēc tam pastāvies, viņam tas bots arī ir. Nu, tā kā nevis signature, bet viņš arī Under Armour botās spēlē. Forši, viss kārtībā, Under Armour vienmēr ir bijuši tādi nu, trešā ešalona zvaigznes izņemot karību, protams. Jā, jā, jā. Bet par ko es gribēju teikt? Nu jā, jaunieši, teiksim, kas trenējās tur DSN nos rīdzenēs, viņi diez vai tur, es gribu pērī milzu apalu. Nu, tāpēc, man liekas, viņam diez vai ir signature apals. Viņam nav signature, viņam nav. Bet es biju sporta bazārā, tikko domināju, ka es tu zināji, ka Milsam Teo Dosičam ir signature apals no Peak. Peak, jā, Paga Mils, Teo Dosičam, tas, kas klipros, tā kā. Ne, nu jā, jā, sērbi Teo Dosičam ir signature apals no Peak. Oh shit. Es zinu, ka viņiem ir Rožanam Rondo, ir Dwightam yeah. Howardam Peak, ir Delavadovam, Austrālietiem. Jā. Yeah. Yeah. Shane'am Barrieram bija, Tonijam Parkeram bija Peak. Yeah. Ne jau Teodosiču. Viņiem kaut kā... viņiem, es nezinu, zinu, tā ir Ķīna, viņiem tur tas naudas lērums, viņi droši vien vienkārši tādu summu aizmetēm, žaļiem tā kā Anta, Klejam Thompson, Klejas Thompsons varētu dabūt multimiljonu kontraktu. Un tagad visi atceramies to viģi, kur, kad viņš bija Ķīnas tūrē Antas, kad viņš iemēģināja iedankot un ielikt galīgi stīvā. Tas bija tik ņirdzīgi. Tas nav labs izskats priekš kompānijas, bet... Nu jā, viņi vienkārši tik daudz naudas tiem džekiem dod, ka hei, es tā kā varu nopelnīt tur pa 50% vairāk nekā mans NBA līgums vienā sezonā. Jā, nu viennozīmīgi tur. Es, nu, man bišķiņ pasāpēs tur kājā mīkšķi, bet nu būs okay. A tu varētu nosaukt, piemēram, visus NBA spēlētājus, kuriem signature ir apals tagad savus? Jā, nu es varu mēģināt. Tīri no galvas. Pagad, nu labi, es droši vien, ka noteikti ka nevarētu, bet... Mums ir vērts mēģināt? Nē, mēs varam kādreiz uztaisīt šo testu, jo man... Nu, davai, pirmā trivija Durants, Pauls George. Pagājā, sākam no komandām. Ejam caur komandai, es to saukšu. Jā, okay. Nets. Kevins Durants, Kyrie Irvings. Signature apaus, nevis Player Edition. Nē. Player Edition mēs neskaidām. Nē. Tu aizmirsi vienu vēl? Viņš no siltākas štāta atbrauc Hardenam Adidas. Pareiz, es pilnīgi aizmirsu par Hardenu. Okay, jā, tas tur gan, muļķīgi. Tur laikam es vienkārši aizmirsu, ka Hardens tajā komandā. Chicago Bulls? Lonzo ir bijis signature apels. Nē, tagad patreizējās. Nu, šobrīd jā. Nav. Zākam nav. Gan jau Vučevičam ir kaut kāds 361, bet... Nē, tas ir... Bāc! Ko es esmu? Nē, nevienam nav. Nav. Jā, Clevelandai. Clevelandai šobrīd nevienam nav. Milwaukee. Jānis. Jā, Heatos. Miami Heat. Ir spēlētājs, kuram ir bijuši vairāk, bet vairāk nav. Nu, Jimmyam nav signatures. Nē, viņam tagad viņš noslēdza Jordan, man liekas. Viņš varbūt pagarināja, jā. Bet viņam ir tikai player editions. Laurijam arī nav. Tuckers ir sneaker karals, bet viņam ar signature nav. Viņam ir kaut kāds Dolce & Gabbana signature apaus, kurš nav basketbola apaus. Es nezinu, man liekas, ka es nevaru atcerēties. Man liekas, ka arī nav. Jā, ok. Miami Heatā. Jau šitā mēs baigi ilgi īsti nodarētu. Es domāju, ka šitas ir dvingarnājums citai dienai. Jā, neieskriesimies, bet nu jā, mēs varam atstājuši podcastu uztaisīt tiem signature apaviem vispār pārējiem. Bet jā, jā, nu kaut kā tā, es nezinu, NBA nu, baigi izskatās tāds austrumu reāli izskatās spēcīgāk par rietumiem. Kaut gan rietumos ir divi spēka mašīnas spēka. Tu pirms mēs sākām ierakstīt, uzdāvi man jautājumu, vai tu no galas zini, kas ir austrumu konferences top 3 komandas. Es uzreiz pateicu, ka Bruklina un Čikāga. Mm-hmm. Un
es lauzu galvu, es domāju, ka es zinu, jo es biju redzējis, cik labi Cleveland spēlē, bet es nezinu, viņi ir top 3. Un tas ir liels pārsteigums, protams, ja mēs ejam atpakaļ uz mūsu over-unders pirms sezonas. Varbūt mēs abi teicām under uz kaut kādām tur 20-30 spēlēm. Un šobrīd viņi jau tagad tuvojās. Man klādīt man ir uzrakstīts. Jā. Laiks mums bija atsirdi. Jā, bet, jā, bet šobrīd viņi jau ir uz robežu šo over-under pārsešanā jau sezonas pusē. Tā kā patīkami redzēt Cleveland's izaugsmi. Colin Sexton neesamība, man liekas, tur nāk par labu. Vai ne? Jā. Tas labs ar viņiem trade assets varētu būt. Cik komandās Rikiem Rubio jāspēlē, lai kāds viņu atzītu un tur paturētu? Kas viņam ir jāiz, kā viņam sev pierādīt? Es nezinu, varbūt viņš nav labs, kā viņš sauc, ģērbto čalis. Nu, tā kā, es pieņēmu, ka viņš ir, bet tur ir tas iemesls, viņš vienmēr spēlējis izcili, viņš vienmēr papildinājis komandas ir, un viņu vienmēr tā disrespekto, ka es pieņēmu, ka viņš ir bišķiņa assholes tajās ģērbtuvēs. Nu. Viss ar citu runāju par nerealizētiem NBA talentiem, Rikijs Rubio varbūt ir bišķiņa zem šitās kategorijas, jo... Kāds viņš hypes bija? Viņš bija daudz lielāks hypes nekā Luka Dončičs, manuprāt. Viņam bija arī tas dīvainais drafts. Kur Minnesota paņēma Johnny Flynn, Minnesota nepaņēma Stephen Curry, paņēma Johnny Flynn un Rubio. Un Flynns, kā zināms, jau gadus 10-11 jau nespēlēja vairs NBA. Bet atkal iebrauksim trivijā. Riki Rubio pirmais draftā pirmais numurs atceries? Es tev pateikšu gadu, ja tu nevarēsi atcerēties. Rubio, tur bija kaut kāds Deriks Williams bija otrais kaut kāds, man liekas, ja nemaldos, un pirmais, kas bija 9. Gada drafts, varbūt atceries. Es uzlīs. Griffins. Blake Griffin, nu jā. Bet tu saliec Blake Griffin kopā ar Riki Rubio? Un tagad tev liekas tāds Blake Griffins, viņš bijis viennozīmīgi, viņam bijuši. Jā, viņa griesta bija visaugstākajā. Jā. Bet viņam arī grīda ir bijusi daudz zemāk nekā Rikija Rubio. Jā. Viennozīmīgi. Jā. Bet Hašīms Tabīts ir otrais. Pareizi, jā. James Hardens ir trešais. Un ceturtais ir Tyreeks Evans, jā. Tad Rikija Rubio. Tyreeks Evans viens no maniem visu laiku mīļākajiem spēlētājiem. Žēl, ka viņam dienas līgā droši vien ir beigušās. Bet... Stefans Karijs, Jordan Skills, DeMar DeRozans, Drew Holiday, Jeff Teagues. Atceries Jeff Teagues? Jeff Teagues viņš pagājušajā gadu vēl spēlē, man liekas. Tie gan pēdējie, kas ir Jesus Christ. Skatoties reāli draft, tur ir numuri, kur ir Brendans Jennings, Terence Williams. Baigi labs drafts īstenībā. Bet... Tais Lawsons. Jā, ļoti labs drafts, bet nu, kā tas katru gadu pierādās un atskatoties tur atpakaļ uz draftiem, tas drafts ir tāda, nezinu, sūda mešana pret sienu un jāskatās, kas pieķerās pie tās sienas. Tu, ir tas pats Antonijs Bennets, kurš bija random pirmais piks un pēc pāris gadiem jau vairs nebija līgā. Un tāds, ka šīms tā beats, tā ideja par viņu bija tur wow, tur vienkārši paaudžu centrs būs tagad un Džeks vispār tur. Pirmajā sezonā jau G-līgā nonāca. Mēs varētu kaut kādu īstenībā atsevišķi pat nesezonā vai sezonas laikā, ja cilvēkiem, kas skatās vai klausās ar interesi, mēs pat draftiem varam atsevišķus epizodus uztaisīt. Vienkārši, es atceros, Valds ar Arvīdu taisi, viņi redraftoja. Tur ir interesanti. Tas redrafts ir interesants, bet iziet vienkārši caur kuriem leģendārajiem tur draftiem. Un, jā. Nu, kaut kā tā. Rietumu konferencē ātri pieskaramies. Nu, bišķiņ, es jau tur teicu, ka tu man ka mēs pirms sākām ierakstīt, sākām runāt par tām konferencēm un NBA standingiem. Un, es tev uzdevu atkal jautājumu, vai tiešām rietumi ir tik vaļā šogad, vai tomēr mums ir viena, divas ar pusi komandas, kuras ir divu galvas tiesa pārākas par citām. Jo tieksim, tā ideja ir šogad, nu, kas tur kabājas savainots, tur tas nespēlē, kad it kā ir tā kā vaļā tie rietumi, Lakers nespēlē labi un tā, bet tajā pašā laikā es skatos, nu, ka Phoenix vai Golden State, nu, jūta arī labi spēlē, bet nu, nerada to uzticību līdz galam, bet nu, man liekas, mums ir jāstāst tikai uz divām komandām šogad, kas varētu iznākt no tās rietumu konferences un viss. Šis nedaudz baida arī kontekstā pa Dallas Mavericks. Priekš tā, ka... Nu, es necerēju no viņiem vispār neko pirms sezonas. Es nezinu, man nav no kā baidīties, jo man nebija ekspektācijas. Bet, nu, piemēram, šajā laikā, kad ir... Atceramies. Šajā, kad ir Covid sāk, un iespējams, mēs, kad šis podcasts tiks izlaists, jau līgi ir aiztaisīti ciet. Jā. Bet kontekstā, kad arī
uzvaras šajā laikā skaitās tāds pašs uzvaras, kad nav Covid. Un šajā laikā vajadzētu piespiest gāzes pedālu un maukt, cik var, ja tev veselība komandai atļauj. Jā. Tur nedrīkst izlaist tūkstās spēles. Un Dallasai tagad tās divas zaudējumas, turpat Lakers bija tuvu, tagad pagājušās naktas zaudējumas. Nu, tā kā, tāds, nu, tagad tev vajadzētu gāzes pedālu. Man, kas pārsteidz nedaudz, liekas komanda, kur to ir izdarījusi, ir Minnesota Timberwolves pēdējās četrās spēlēs četras uzvaras pārliecinošas. Un viena no tām pār Dallas Mavericks, bet... Un arī pār Lakers. Jā, zinu, un es biju pārsteigts par Karl Anthony Towns. Es zinu, ka es esmu bijis viņa antifans lielākais šajā podcastā, bet viņi, es kā lai es to raksturoju, viņš, tas tā kā Bertāna, tā kā dāvas uznāk laukumā, visi uzbruk uz viņu. Rudijs Gejs tā kā pēkšņi bija pirmā opcija uzbrukumā, kad dāvas viņa sēdz. Karls Anthony Towns bija pirmā opcija uzbrukumā, kas nav pašsaprotama viņa komandai, kad Anthony Davis viņa sēdz. Viņš viņu ēda vienkārši, viņš viņu apēda brutāli vienkārši. Viņi katru reizi uzbrukumā deva vienkārši Townsam, ISO postā viens pret viens, un viņš iemet kaut 4 no 5 reizēm. Viņš vienkārši viņu paņēma priekšā, un es biju tik pārsteigts par to. Man likās, ka come on, Davis ir cita ešalona spēlētājs. Tā kā patīkam redzēt, ko dara Karls Anthony Towns šogad. Un... Ir tā, ka tu redzi Towns spēlējot, un tāds, plēc, tā gribētu, lai... KP's tā šķaidās. Viņš, jo Towns, tā kā, viņš bišķiņ ir mīkstais ar to, kā viņš tur tos kauc pēc tām piezīmēm. Tas man bišķiņ kaitina. Viņš nav līderis, gluži, jā, viņa, tā, kad ir viss iet labi, tad viņš bļaustās, tā, kad viss iet slikti, tad viņš saraujās kūniņā. Jā. Būtu interesanti redzēt tiem, kas tā detalizētāk sako, Minnesota, kādas viņam tagad tās attiecības ir, jo viņš lēnām, iespējams, nākamā, iznākamā gada laikā viņš būs numur divi. Aiz Ant-Man, jā, aiz Edwards. Nu, tā kā viennozīmīgi. Un viņiem jau tur preses konferencēs kaut kādi iznāca ārā, tur Edwards, un viņam pietiek tāda bravūrība, lai jau lēkt pāri. Nu, Towns jau pagaidām ir iecementējis pirmo vietu, bet, nu jā, nu... Tas jau, nu, jā, tas ir tāds... Tas varbūt nav tik svarīgi, bet Towns ir, vienuprāt, sezonas sākumā, ja tīpaši neesmu pārbaudījis pēdējā laikā, bet... Trešais izmestījos metienos savā komandā. It kā tas, ja tu skaties uz papīru to sastāvu, jā, tu liec Towns pirmajā vietā, bet tev nevajadzētu būt trešajam izmestījos metienos, ja tu esi pirmā opcija komandā. Tā kā tu... Ieraugot par ietumiem turpinot, ieraugot Phoenix Suns, ko izdarīja pēdējā spēlē. Es tūlīt centīšos viņu atrast un atradīšu arī Charlotte. Tagad Šarlotas uzlieku. Nē, es negribu skatīties. Esmu saviem arī iespēju. Pa 31 punktu pārspēju Šarlotas Hornets. Bet tagad paskatāmies. Kas kopīgs šiem spēlētājiem? Landrīs Šamets, Javels Magī, Camerons Johnsons, Camerons Paynes, Chris Pauls, Bookers, Aitons, Crowders un Bridges. Tieši tā, viņi visi iemet virs 10 punktiem tajā spēlē. Visi. Vienīgais, kas nav iemetuši vispār punktus tajā spēlē, ir pārsteidzoši Elfrīds Peitons, kas ir bezsakars, viņam vajadzēja iemest kādu punktu. Un Iš Vanraits, kas ir, okay, saprotams. Jā. Bet Bridges 16 punktu, Crowders 14, Eitons 15, Bookers 16, Pauls 14, Paynes 11, 12, Johnsons, un tagad 19, Magī 19 punkti, Landrīs Šamets 15. Ko tu darīsi, ka tev ir tik overall labi? Viņi ir tā komanda, kurai vēl nav iesītis Covid pa kabatu, bet viņi pilnībā to izmanto. Viņi tur kājas gāzes pedaļu. Zin kā, varbūt nekronējam viņus uzreiz, bet nu baigās tādas čempionu vēsmas no šīs komandas šobrīd nāk. Nelikās, ka šāda varētu būt pēc viņa pagājušā gada izrāviena. Nelikās, ka šāds gads varētu būt. Jā, bet nu, tu par Dallas Mavericks teici, un tev ir kaut kāds KP teiks? Par to, vai viņš dara gan labu darbu, vai pie nosacījuma, ka Luka ir savainots un bišķiņ ar lieko svaru KP ir izdarījis tik, cik vajag, vai... Man ir vairāk, vai viņš nevis tik, cik vajag, bet vai tik, cik viņš var.
Vai šī ir tā realitāte, kāda Kristapam ir iespējams šāds spēles stils? Es gan gribētu dzirdēt to statistiku, ko tu esi nedaudz sagatavojis priekš KP. Jā, nu, es skatījos, es tagad esmu advanced strategics, Lajiski. Protams, super NBA analītiķis un acis tests jāmet pa ārā. Bet KP, jo mazāk tiek izmantots, jo mazāks ir viņa usage rate, jo labāks offensive rating Mavericks. Un tā ir tā skarbā statistika, sūrā, sausā statistika. Tas pats KP, es īsti nezinu, kāpēc tas tā narratīva par viņu ir kaut kāda pozitīvāka šogad. Viņa cipari ir sūdīgāk nekā pagājušajā gadā. Kritums punktos, kritums reboundos, kritums... Tagad neatcerēšos metienu procentā arī. Bloki ir labāk, kas ir patīkami redzēt, jo tā bija laikam visu tādu lielākā kritika par viņu pagājušo sezonu. Bet, kas ir interesanti, viņš tur ir arī tāda statistika, tāda dīvainā statistika sēle, cik viņš mēģina bloķēt metienas spēlē. Un tas cipars ir tāds pats kā pagājušajā gadā. Tāpēc es nezinu, vai viņš necentās gan labi pagājušajā gadā un šogad viņam sanāk. Vai ir vienkārši mazāks tas sample size, mazāks paraugs, no kura ir ņemt šī statistika, un tas viss izlīdzināsies. Tā kā, nu, visas ir iespējas bijušas Kristapam šogad sevi parādīt. Man patīk viņa ķermeņu valoda, man patīk, kā viņš kustās, bet tie cipari runā paši pa sejiem. Viņš nav Alpha Jacks vairs, it kā. Nu, es pat laikam varu teikt vairs, jo es nezinu, vai viņš bija kādreiz New York, nav īsti laikam tur arguments, bet... Bet jā, viņam acīm redzot vajag Luka Dončiča, lai tā komanda vispār rulētas priekš. Man tev jāpiekrīt, tā izskatās no malas skatoties, tā izskatās pēc statistikas ailēm, tā izskatās pēc tā, kur atrodas Dallas Mavericks šobrīd. Ejam mazā pauzītē, un tad jau atgriežamies tūlītās. Rihard, tev ir kaut kas sakāms. Mums ir jaunumi. Gustav, man ir kaut kas sakāms. Arī mums ir WhatsApp grupa. Linku atradīsiet apakšā. WhatsApp grupa būs domāta, lai var parunāt mums, uzdot jautājumus, un drīzumā arī būs viena no pirmajām jautājumu un atbilžu podcasta epizodēm, un tieši tur viņus mums varēs uzdot, ne? Jā, ja tu gribi piedalīties kaut daļā no šī podcasta izveides, tas ir baigi vienkārši tev zībais gar acī mūsu WhatsApp grupiņu, vairāk vai mazāk, un tu varēsi vienkārši piedalīties kopā ar mums šī satura izveidē. Tieši tā kā links ir apakšā, pievienojies. Sadarbībā ar 11 LV. Par atbildīgu spēli. Mēs esam apakaļ ar triviju. Mēs sakam to, ko mēs sadomājām. Tev ir uzjautri. Kristapam potenciāli labākā iesauka ir tikai priekšā. Ja kādreiz Kristapam Porziņam iznāks sekstēps, viņš būtu Kristaps Porziņš. Es tev varu nocēt, ka tu nezināši to prikolu. Man liekas, ka tur amerikāņi izgudroja šito te brīnumu, tad, kad viņi nodraftēja. Jo. Es pirmo reizi dzirdēju Porziņš. Man prieks, ka es uzlaboju tavu dienu. Viennozīmīgi. Mēs esam apakaļ ar NBA triviju. Tā tad sāksim ar... Tā. Mēs tagad sākam, tulītās, ierakstīsim tā, lai jūs arī redzat, un ir jēga no šī te visa. Šeit kā mēs ierakstam. Reku ir. Tā. Jā. Aiz ietiņās. Tā. Tātad trivija aiziet spēlēt kopā ar mums. Šeit trivijai mums ir 10 minūtes. Vai tu var nosaukt NBA spēlētājs, gan vēsturiskos, gan tagadējos, tikai redzot viņu spēļu krekls, tas ir pa komandām, kā viņi spēlējuši numuriem ir. Labi, šis būs interesanti. Šis būs interesanti. Jāraksta ir uzvārds. Sorry, es rakstīšu, un es zinu, ka man sūdīgi ir pareizi rakstība, bet es centīšos un Gustavs. Es tev palīdzēšu. Gustavs man palīdzēs. Sākam. Aiziet. Aiziet, jā. Aiziet. Nu, Vins Kārters. Tas ir Vins, vai ne? Say no more. Es ceru, ka jūs tik pat tādi, cik es uzminējāt šo. Šitas vēl liek naidīgāk. Ok, ka es redzu Washington's bullet, tad ir, nu, tas ir... Jā, tas mišķiņ. Man nav pat variants. Man nav, es nezinu, tas vēsturis spēlētājs, jo viņš Warriors ir kaut kā, nu, kas tās ir 4. 5. Gada formas. Šitas, nu, es nezinu. Jā, es laikam nezinu. Next.
Nu, Kevins Garnets. Kevin. Viens minējums par iepriekšējiem būtu bijis Larrys Johnsons, bet nu, nekas. Mēs varam? Uzsit, bet es šaubos, ka būs. Man liekas, ka viņš nulīt vēl. Tā, tā ir pareizi rukstība, ne? Jā, man liekas, ka jā. Jā, nu. Viņš nebija, jā? Jā, viņš automātiski atrod. Jā. Pats. 54. Buļiem Orlando. Kā viņam bija? Supersonics pieš 4, kā, Magic un Lakeriem. Ar Billy Jacks. Ne? Kariņu sev dūršu. Grant, bet... Horace Grant. Yeah, nice. Wow. Okay. Jā, ok. Buffalo, te ir Houston vecā. Es, man nebūs, es nezinu, es tik dziļi tiešām. Tālāk. Bez variantiem. Tracy's, ne? Ir, vai ne? Protams, ka Tracy's man gaidīs vecīt. Es nezinu. Ok, es čīstu biju palaidz gadā, ka viņš Atlantā bija paspējis uzspēlēt. What the fuck? Tur, nu, tas jau bija baigi, tur, viņš bija tur jau baigi traumatiskais palicis. Tev, jā, tur pāris burtiņi palika ārā. Kā viņam ir? Gradī. A, D, nē, nu. Y, jā. Sorry, es teicu pārējā rakstību. Ui, nu šito būtu jāzina cilvēkiem. Jā, šito mēs jā. Bez vārdiem. Ui. Perkins. Jā, Perks. Pekins. Kā viņam? Kendricks. Kendrick. Perkins. Vienkārši, jā. Nākal Buffalo, nu come on, nu come on, iedod šo. Šitos vecos mums, jau ne, viņa ar kaut kāds super zināms spēlētājs. 11. Numurs. Boston, no? Buffalo. Bet, bet kad bija Buffalo, tas bija pirms Clipperiem bija Buffalo. Elton's Brands, bet viņam nebija šitas te. Detroit, Nets, Lakers un Sixers 11. Numurs. Ejam tālāk. Es nezinu, tev bija kaut kāds, tev bija kaut kāds. Nē, es tik dziļi, es nezinu, tur ir tāda parastā. Nate Robinsons, ja? Man liekas, ne? New Yorkā, viņam pirmā komanda bija New York, vai? Man liekas, ka jā. Jā, Nate Robinsons tas ir. Damn! Jā, veci. Ui, nu šitas tu zinās, tu nezini? Pagā. Nu, veci. Ā, tas ir Paul Spears. Jā. Perce, kā viņam ir? Pierce. Es atceros, ka viņi izsila pārāk, ka viņi bija Clipperos, ķipa viņiem bija fēja. Nuggets, Indians, Reggie's, Millers? Nē. Nē, Jones Rose? Damn! Ray Salens. Jāsā. Es labs esmu vecīt. Chris Webers tas ir? Jā, Chris Webers. Ok, es Chris Webers čīsti nezināju. Viņš ir... Vecīt, tas ir gudrs. Tings Hardways. Sīna seniors. Kā viņam ir? Jā, tā ir. Es priecīgs, ka es pareizi uzrakstu visu tos vārdus uz vārdus. Raksti atbildi. Atbildi? Ok. Kā, ko es nepareizi rakstu? Diviem L viņa vārds. Nē. Alens Iversons. Ui. Tā. Spānis. Lielais, garais spānis. Šitas tevis. Tas, ko mēs... nē, pagaršu, tas jau bija? Šitas bija, jā. Beigās tev uz, kurus mēs neesam atbildījuši? Nu, jā, nu ok, šķiet. Tev beigās atbildīts, ja mēs beigsim, iznāks ārā? Jā, nu mēs varam give up, tā kā... Mēs padodamies, jā. Es nedomāju, ka es gribu. Ok, jā, nu šķiet, tā kā, ok. Maxi Boggs! Nu, jā, šķiet vēl varbūt varēja izvilkt tā, bet... Es biju šis. Moses Malone, ok. Es zinu, kas ir Moses Malone, bet es nebūtu pateicis šķiet. Nekād nebūtu.
Bob McAdoo. Šitas ir bišķi pirms mūsu ēras. Tie, kas zinās Bob McAdoo, tos te krekuls un numurs, tie nekad basketbolu, man liekas, nav spēlējuši. Nu, tā kā, sorry. Vai nav spēlējuši jau 20 gadus. Jā, kuriem ir kuriem fotografiskā atmiņa, kur nezinu, kā piedribot rabām rokām. Jā, tā kā, bet cepurnos tiem, kas zina tāpat cepurnos. Visu cieņu jums, visu cieņu. Tieši tie short reāli seksīgi, tie īsie visi, kas ir. Ar citu, man bija ideja, ka mums vienkārši katru sezonu krauktiem jābūvē jaunu formu. Nu, vestīja tā kā kaut kāds editions no esošās, kā, nu, kaut kāds tur inspired by something, kā būtu interesanti, jā. Anyway. Tā, nu šitā, mēs 14 no 17 atbildējām. Labi, nu nevēlta mums ir NBA centrāts podcast. Ā, nē, 82%. Okay, ideja 62. Es ņemšu 8. Ļoti okay, ļoti okay. Jā, ok, ir vēl viens trivijs, šis bija 5 minūtēs tikām cauri. Ļoti labi. Ierakstiet komentāros, cik jūs dabujāt. Jā, vai jūs visi zinājat. Nu tā kā, ja kāds zina Bob McAdoo cepurnos, nu, mēs satiksimies paspēdīšu roku. Jā. Mēs vasarā kādā izrāvējam pick-up game'ā satiksimies paspēdīšu roku kārtīgi. Tātad vēl nākamā trivija. Vai jūs varat nosaukt aktīvos NBA All-Star spēlētājs no viņu komandām, kur viņi pagaidām spēlē? Uh-huh. Easy. 8 minūtes, 60 spēlētāji tādi ir. Tātad sākam atsevišķi. Tas ir atceries, kur ir šis bijuši All-Star spēlē. Jā, 8. mars 2021. gads tas ir. Nu, tas ir. Tas ir bišķiņ uz apakaļ. Okay. Jā, tas ir bišķiņ uz apakaļ. Slodis gads. Tāda Atlantas Hawks, Trace Youngs, man liekas, tajā laikā Trace bija. Trace Youngs, jā, Trace Youngs, Boston Celtics, aktīvē spēlētāji. Jā, tas tur, kas ir... Pagājuši gadu, Gordons Haywards. Nē, kā viņam bija? Als Horvards, ne? Jā, Horvards, bet viņš nebija pagājuši gadu komandā, man liekas, vairs. Bet nu... Jā, nu labi. Bija, jā, nu. Kas vēl viņam pagājuši gadu bija? Nu, Tatums un Browns, ne? Brai Browns vēl nav bijis All-Stars. Ierakst, man liekas, ka ir. O-W-N. Jā. Jā, Jelens okay. Browns. Brooklyn's Nets, Durants. Rakstīt Hardens. Irvings. Irvings. Kā viņam rakstās? Irving. Irvings, Griffins. Jā. Tad ir tas tur sirds problēmas. Man Aldridge. Sorry, man ir ļoti slikti ar vārdiem. LaMarcus Aldridge. LaMarcus Aldridge un 4. Numurs, kas viņiem vēl ir. Millsaps viņiem. Millsaps noteikti bijis All-Stars, es zinu. Viņš nebija pagājušajā gadu komandā. Nu jā, arī pagājušajā gadu nebija... DeAndre Jordans bija All-Stars. Mhm. Ok. Bet viņš Lakeriem ielikās. Nā, nu viņš pagājušajā gadu Lakeros spēlēja. Nekas, Charlotte Hornets ir... Charlotte, nē. Pagājušajā gadu... Haywards, jā. Atcīm redzot Haywards, jo viņš nebija... Ward? Haywards, jā. Chicago Bulls pagājušajā gadu. Lavines. Zaks Lavīns, arī tas tur ir Vučevičs. Jā, Vučevičs un 4. Numurs, kas viņiem bija. Demārs, tik viņa nebija pagaidu. Demārs, nu bet ieliks Demārs. DeRozan? Nē, no pagaidu, jā. Vilens Kavaliers. Jā, tas višķiņ apjūt, tā kā sajauc galvu. Jā, kad ir pagājušā gada, bet nekas, nekas. Nu, reku tur ņemam uzreiz, ko zinām, un tad... Nu, Cleveland. Paspējam. Cleveland? Jā. Kas bija Cleveland apagaidu? Labi, nezinu. Labs, Kevins Labs. Jā. Dončič. Kristaps ir bijis All-Stars. Jā. Cik vienreiz vai divreiz? Vienreiz. Denver's Nuggets. Dončič. Golden State. Jā, kas tu visi brigādi. Karijs. Green. Toms. Tom. Sons. Un pirmais numurs, kas viņiem ir. Tas tur ir Iguodala? Iguodala. Igu. Odala. Odala. Iguodala, jā. Houston's Rocketiem pagājušajā... Walls. Jā. Indiana Pacers. Sabonis. Sabonis. Clipperiem Pauls, George un Kawhi Leonard. Jā, jā.
Kahvai, kā viņam bija? Kavhi. Es kādreiz viņu vārdu izrunāju Kavi. Nav, nav Kavi. Es izrunāju. Labi, Leonardo. Leonardo un... Jā, Kavi. George, tā Lakeriem ir Lebrons. Ui. Jesus. Davis. Nu, nē, tas, jā, nu. Tas smalais šī gada. Viņš mums, ka viņi palikuši jau šī gada, jā. Pilsnes bija Bruklinā, es atceros, kā viņi raksta. Labi. Kāpēc mēs brain fartojam šobrīd? Ir tik daudz tie Antonijas Carmelo. Jā. Rondo. Un... Astotais numurs, kas divi astotie ir Anthony Davis, astotais numurs. Tie ir tieši nav jersey numuri. Es nezinu. Cik reikti All-Star viņi bija? Nā, nu jā, nu, astoņi reizi. Dice Howards. O, oh, jā! Es domāju, jā. Tā. Laurijs, Butlers. Kā raksta? O, Laurijs. Jā. Jā. Jā, vēl es kur bija. Ar vienu tu laikam. Adebayo. Un vienreiz, un divreiz, kas ir bijis. Tas nav Viktors Oladipo? Jā, ne. Varētu būt, jā. Oladipo. Milwaukee Bucks. O, kā? Janis. Ne, tiešām viņa liks uzrakstīt Antetokounmpo. Giannis. Ok. Brooks Lopez. Jā, Lopez, Middletons. Middletons. Kā ir? Mi... Dedleton. Jā, Middletons un tas tur... Drew Holidays. Drew. Sorry. Minnesota. Oh, fudge. Towns un Russells. Jā. Kā viņam? D'Angelo. D'Angelo, man liekas. Arī nav. Vienkārši Russell raksta. Russell. Jā. Ok, mēs nezinām viņam uzvārt. New Orleans, Zions. Viņš nebija All-Stars? Bija, viņš ir. Nu labi, jā. Mēs to zinām. Valenčuns nebija All-Stars. Jā. Williamsons un Ingrams? Jā, o. New York Snickiem. Rose, Kemba. Kemba un Randalls. Jā, Phil Davis. Beats, Simmons un Harris. Jā. No? Nē, pagāja. Karīs? Nē. Tobias Reals. Tobias Harris ir bijis. Man liekas. Divreiz vēl pie tam. Bija, man liekas. Viņš neņem tev pretī, ja? Harris. Ieraksti Tobias. Ar bez H. Nav, tā Phoenix Suns. Pauls un Booker. Bookers, Portlandā ir tikai viens. Lillards, Toronto Raptors ir. Paltārs, jā, ok. Paskals. Ļoti overrated spēlētājs. Ar K. Siakams un... Un Van Vliet's nebija. Pagājušajā gadā, laikam, ka nebija. Jūdzu Jazz, labi, Mičels. Mičels, Gobers. 30 sekundes. Jā, Washington's Wizards ir Beals. Bindu, davai. Tā, Jūdzu Jazz, kas vēl viens ir? Conley's. Jā. Conley's un Paskals. Kas Raptoriem vēl ir? Paskals Jakams. Kas Minnesota? To mēs zinām. Philadelphia un Toronto 3 sekundes, 2 nav brain farts. Fuck! Kā mēs varējām nezināt? Shit. D'Angelo, ok, D'Angelo. Gorans Dragic un Andre Drummonds. Jā, nu Russell mēs teicām. Jā, mēs nekārši... Mēs aizmirstām par Dragiču, viņš pār šogad ir spēlējis. Nē, man liekas, ka nav. Līdz ar to arī aizmirstām. Reku Russellam gan diviem S, gan diviem L.
nu jā. Andre Drummonds, jā. Fuck, es pa viņu vēl kaut ko rakstīju, ka viņš pēc fetās izskatās. Okay, šis bija... Zinātne dars. Šis bija interesanti. Jā, šis bija nogurdis. 95%, jā. Mēs esam vīrs vidējā, kas ir priekš... Jā, nu tas ir pozitīvi, jā, ņemot tārāk mums ir NBA centrētas podcasts, ka mēs esam virs vidējā rādītāji, tā kā tas priecē. Šitā nebija mūsu labākā performance, noteikti, bet iepriekšējā trivija, man liekas, diezgan labs. Zini, kas ir labā ziņa, kad tajā sporkle.com ir kaut kāds 40 tūkstoši NBA trivijas. Es pēc nosaukuma ejot cauri atradu, kas man pēc acis tāda izstījās interesantāks, un, nu, protams, mēs tur, nu, tās trivijas tur ir daudz, tur tikai pa ABA un šo te pārējais laikā, kādas tur bija, un statistikas, un tur apavu izmēr, nu, tur visādi, viss kaut kāds interesants īstenībā. Bet, jā, kaut kā tā, es nezinu, es gribu zināt, vai cilvēki, kā cilvēki tieks klausās. Sporkle.com, jā? Jā, sporkle.com, sportsla.com, interesanti, un man gribas redzēt, vai jūs zinājāt tos, kurus mēs nezinājām, vai ir kaut ko. Ir nedaudz, bija tāds, kad, kā to sauc, kad ir briedis headlightos tuvojās gaismas. Bija pāris vietiņas. Nu, reāli, Andre Drummonds un Goran Dragic, nu, pilnīgi blackouts pazūda tev. Tu, pirmkārt, tu zini, labi, ja trīs spēlēs to brīdi, ka tu jāatcerās. Jā, man liekas, tā, man, es vienmēr esmu domājis par to, ka tā kā, es redzēju tos Who He Play For segments. Jā, jā. Es nevaru teikt, ka man labāk nekā Čakam. Es arī. Man ir kāds viens vai divi, ko es zinu, bet pārējais. Jā, tur ir tādi dziļie spēlētāji, kurš, nu, grūti, bet pēc sejas jau tā, in general, grūti pateikt un atcerēt. Nu, jo tur tie džeki, kurus viņam dod, viņi tāpat katru gadu maina tās komandas. Jā, jā. Bet kaut kā tā, nu... Mums ir tavs sazvērstības stūrītis palicis, jā? Jā, mums ir palicis sazvērstības stūrītis. Tātad šo mēs slēdzam ārā. Uzrakstāt, vai jums bija interesanti. Viennozīmīgi, mēs varam vēl kādu triviju izspēlēt. Mēs solījām, ka būs trivija arī... Kopā mēs uztaisīsim kaut kādu kopā ar mūsu WhatsApp grupas sekotājiem. Tieks ir, mēs jau esam tuvojamies trīcis par skaitlim vienu kas tad WhatsApp grupiņā, kas ir patīkam. Ir tur ir diskusijas, ir kaut kā gandrīz ekskluzīva informācija dažreiz. Tā kā es pateiktu, tur... ļoti ekskluzīva informācija pavīdējis mūsu WhatsApp grupā, ļoti negaidīta. Tā kā. Nu jā, nu. Tā kā slēdzaties klāt, protams, ja jums nepatīk tur tās aktuālās kaut kādas tur ziņas, un jūs vienkārši tur pieslēdzaties slēgšanās pēc klāt latviešu valoda. Vienmēr var atslēgties. Jā, var nomutēt. Nevajag atslēgties. bet, jā, Cue the Music, sazvērstības stūrītis. Mēs visu šobrīd gaidījām. Tātad tīzrītī bija Ziemassvētki. Viena no lietām, kuru skatītāji un klausītāji, kur seko man Twitterī, varēja jau daļu no sazvērstības stūrīšu uzzināt. Īstenībā visu. Labi, ka es nesakoju tev Twitterī. Man ne? Twitterī. Jā, tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti labi. Tātad tweets manējais. Kā negribas, kā NBA negrib atcelt spēles. Ja mēs atceramies, kā pagājušajos gados notika ar covidnieku, kad ir šī tik liels pīķis bija ar covid inficētajiem un pārējām, tad spēles tika pārcelts un atcelts, kas tagad lēnām arī notiek. Jā. Un cerams, ka kamēr iznāk šī epizode otrdien, tas jau nebūs noticis. Bet tad man rādās jautājums, kāpēc? Nu, vot. Tātad piecās Ziemassvēku NBA spēlēs, kas ir vidēji, tur dažreiz ir bijuši divas, dažreiz ir trīs, bet vidēji viņas ir piecas, tiek sasniegts ļoti tūs TV skatītāju reitings, kā, piemēram, burbuļu finālos, kad bija Lakers Heat.
Lakers Heat vidējais skatījumu skaits TV reitingos bija 8,6 miljoni. Ziemassvētku spēlēs kopā 5 spēlēs ir 5,4 miljoni, kas nav nemaz tik liela atšķirība. Nav, nav. Un, manuprāt, tas ir tā ar mazā sazvērstība, kad NBA negārši neatceļ spēles dēļ tā, ka viņi grib tikt caur Ziemassvētkiem. Lai vai kā, lai ir kādi case, lai ir kas tur par no-name'iem bezvārdu cilvēkiem spēlēs, viņi grib tās spēles NBA aizvadīt. Un es iemetīšu to, es cerams viņu atradīšu, bet es lasīju rakstu, kur bija rakstu virsraksts bija, kāpēc NBA spēle, Ziemassvētku spēles ir svarīgākas par NBA finālēm. Un izrādās tīri no biznesa viedokļa, viņa Ziemassvētku spēļu laikā piesaista daudz reiz divi laikam vairāk jauno lietotāju un skatītājus nekā NBA fināla spēļu laikā. Nu, jā. Un play-off spēļu laikā. Tas ir tas brīdis, kad īpaši, tas ir, protams, ASV mājasaimniecībās, cilvēki pieslēdzās uz spēlēm. Cilvēki ir mājās, spēles ir mājās, agrās. Jā. Viņi skatās spēles jā. Un ir jauns sekotais iegūst un tādā veidā pelna biznesa un naudas. Un pārdodot TV tiesību, Ziemassvētku spēļu reitingi ir nu, tā kā viens no bullet pointiem, kurš ir obligāti jāiesaist pārdošanā. Tā, kā, tā ir man mazā sazaistība, kāpēc ar tik traktu epidemioloģisko situāciju līgā joprojām notiek spēles un tiek ieviesta tā, to, ko mēs runājam jau pirmajā daļā, par to, ka var spēlētājs aizvietot un obligāti viņi ir jāizvieto ar tiem kontaktiem. Tagad tā, kaut kā tās tas sazaistības stūrīts. Nu, baigi, jā, tāda netīra situācija, protams, kad līga arī interesēta spēlētāja veselībā un tā tālāk, bet tomēr tie cipari, tie cipari ir iemesli, kāpēc spēlētāji, kā tur Damians Lillards, kurš nav nevienu titulu izcīnījis NBA, var spēlnīt tur. Turpat, ja nemaldos, pie 50 jā, gadā. Jā, jā, mums... un, jā, sorry, tas ir, kāpēc līgā ir šāds darbības jādara, jo savādāk tas tā ekonomika sabrūk vienā brīdī, un tad ir tāda beisbola situācija, kad ir lockouti un viss kaut kas tāds. Un NBA arī ir bijuši lockouti. Es domāju, ka šeit tomēr abas... visas, nevis tā, abas visas puses ir saprotošas, ka tas viss ir Covid kontekstā un... Un līgā ir jādara tas, kas jādara, un spēlētājiem ir jāspēlē, un par spīti visam šitam te veselības riskiem, bet, nu jā, tas, protams, ka nav, nerada nekādu komfortu nevienam, bet, nu, tā ir tā skarbā realitāte. Un nosacīt viņi ir, līga ir tādā cietumnieka lomā tajā jā. Visā, jo... Jā. Viņam kārtīvo reizi iespējams ar šo visu, nu, viņi neizpildīs atkal tās TV tiesības, un tas nu, tā kā lielas naudas tās ir. Tās naudas ir tik lielas, un tie standarti NBA bija tik augsti vienu brīdi, ka nu, tagad šajā, nu, es nezinu, ar ko tas viss varētu būt saistīts, bet NBA reitingi nav bijuši tik augsti pēdējos pāris gadus. Un... Viņi auga apakaļ, jā, no burbuļu beidzot ir arī... Viņi sāk augt un līgā kā sāk atpelnīt to naudu, jo dienas beigās tas ir biznes. Jā. Tās ir liels naudas. Viss, nu, jā, kaut kā tā. Kaut kas vēl tev piebilstams? Kaut kas... Laikam, ka nē. Laikam, ka nē. Izbaudam, cerams, ka pilnā sparā NBA spēles tagad svētku laikā. Mums ir agrās kaut kādas arī, kas ir. Starp citu spēles. Nu, kurus mēs redzēsim normāli 12. Jā. Ah, 5. Jau ir. Wow. Kurš pagājušās epizodes ir bijuši pāris vilšanās NBA, tas, kad Miami un Denver neizvicināja dūrs, ka Jimmy Butler atstāja uz beņķi un Morris laikam vispār laikam nav spēlējis kopš tā incidenta. Un Lakers ir vienkārši vilšanās. Man kā kaislīgākajam Lakers fanam ir vienkārši... Man ir jāatslēdzās no viņiem, lai es nenosirmotu bišu pagri. Audzināt divas mazas bērnas ir šitik stresaini, un būt Lakers fanam ir šitik stresaini. Tie, kas skatās video veidā, saprata, ko es rādīju, bet jā, tas nav viegls darbiņš man šogad, ko darīt. Tā kā es ceru, ka viņi bišķiņ kaut kā nostabilizēsies kā komanda. Pat labi, kaut viņi zaudētu visas spēles, bet neļurkājieties. Jūs 5 minūtes izskatāties kā labākā komanda līgā, un tad 15 minūtes tur Antonijs Deivis izskatās, ka atkal karjera beigsies, un Vesbruks tur skriena galas ienā. Nu, tas vienkārši ir šausmas.
Man ir vēl mazais, ko es biju rakstījis. Ko tu gribētu no Ziemassvētku vecīšu dabūt NBA kontekstā? NBA kontekstā? Jā. Ko tu prasīji Ziemassvētku vecītim? Ka Lakers uzvar titulu. Oh, fuck. Tāds homers. Oh, Dievs. Lakers. Ko es prasīšu? Zinu to anekdotu. Ko es prasīšu, ka lūdzu tur, lai Phoenix Suns uzvar titulu. Es negribu, lai Phoenix Suns uzvar. Es gribu savu kvēlāko vēlēšanos. Tu zini to anekdotu, kad prasa tur meitenītei, ko viņi grib tur to vai ķipa, tavā variantā tas būtu Lakers titulu? Vai miera pasaulē? Nē, tur bija vai vienredz, un ķipa, tu pasaka, ka tu Lakers grib tā, titulu, un tu viņš tāds, nē, tā, ka pasaka kādā kādā, tā vienredz grib. Labāk vienredz. kaut kā līdzīgi. Cīzes ir no tās pašas labas puses, jā. Jā. Tā tev? Jā, es tev uzdāju jautājumu, pats spārnās, pat iedomājos pa atbildi. Es gribu no Ziemassvētku vecīšu, Ziemassvētkos, es gribu sagaidīt nākamo, es varu tā kā nākotnes kontekstu arī nedaudz? Jā, es gribu sagaidīt, kur ir KP nākamā komanda. To mēs uzzināsim nākamgad, bet... es gribu no Ziemassvētku vecīšu, lai nākamo divu gadu laikā mums ir top 30 drafts prospekts kaut kur uz Latviju. Latvijā? Jā. Nevis nākamajā draftā, bet aiz nākamajā draftā. Tev ir jau kāds radaros tavos? Man radaros ir daudz, manos tīklos arī ir daudz, es buļš trīs, ne tā. Tas Mellenbergs būs nākamais. Viss iespējas, bet noslēdzam gadu, jā, visiem nosināties mierīgi. Nosināties mierīgi, priecīgi Ziemassvētku, laimīgi jauno gadu. Jūs... Jā, prātīgi ar visiem, visām izklaidēm jaunajā gadā un Ziemassvētkos. Man jā, mierīgi svētkus visiem. Paldies, ka esat ar mums. Tieši tā. Paldies, ka esat. Visu labu. Čau, čau. Sadarbībā ar 11 LV par atbildīgu spēli.